Mēs te reklāmas pauzē runājām, ka bez rupjībām, bet es bez rupjībām nevarēšu. Mērkaķi. Protams, arotbiedrības līderiem gribas izpatikt sabiedrības vairākumam, citādi viņi vairs nebūs arotbiedrības līderi. Bet manā uztverē jebkurš cilvēks, kura darba pienākumos ietilpst kontaktēšanās ar citiem cilvēkiem, ja viņš nav vakcinēts, tad viņš ir tāds maigs terorists pašnāvnieks. Viņš riskē ar savu dzīvību, un viņš riskē ar visu to dzīvību, ar kuriem viņš kontaktējas. Līdzīgi kā terorists, kad viņš uzspridzina savu ierīci, viņš pats aiziet bojā, un aiziet bojā viņam nezināmi cilvēki apkārt. Tikai šeit tas notiek lēnām. Un varbūt ne tik briesmīgi, bet toties ilgstoši. Viņi piedāvā, distancēšanos no to sejas un mutes aizsegus, tur regulāri testēšanos. Nē, ja arotbiedrības līderi distancēsies, nebūs nekāda nelaime. Bet man ir ļoti grūti distancēties no skolotāja, no bērnudārza audzinātāja, no sociālā darbinieka, no medicīnas darbinieka. Man ir ļoti grūti distancēties no pircējiem lielveikalā, kas staigā man apkārt. Man ir ļoti grūti distancēties no kasiera lielveikala kasē. Un tā joprojām no policista un tā joprojām. Nu, tā ir bezatbildība, godīgi sakot, no arotbiedrības līdera puses to rakstīt.